Labdien visiem, te ir Mip un atkal jāatgriezies Saulainā vieniņas un Battlefield Heroes ir jāspēlē. Un es zinu, ka daudz ir nepacietīgi. Man visu laiku Skype raksta, kad es sāku filmēt, kad es sāku filmēt. Un es domāju, negaidīšu, neļaušu gaidīt viņiem. Filmēšu. Un Battlefield Heroes ir mums čalīts. Šodien loterijā piedalījās Battlefield, ko tā nedabūju. Un jā, vienkārši sāksim plēt. Šis ir pār 8, man liekas. Man liekas, ka man pareizi, jā. Un iespējams, ka es plānoju jaunu spēlu spēlēt, vai arī vēl nē. Pabeigšu Battlefield Heroes pārtus. Un mēs dosimies pēc tam. Pagaidīsim kā momentu, kamēr pabeigsim kaut kāds Minecraft Let's Play vai Skyblock. Un vienkārši dosimies plan citurs kaut kāds spēles spēlēt. Man ir dažas spēles ierakstītas lapiņas. Man viņš jau ir datorā tikai. Jā, es ar dažu settingi un templates, lai varētu. Un jā. Runājam par Battlefield Heroes. Jaunas lietas te ir. Man liekas, ka jauna mapa ir. Es neesmu pārliecināts. Jā, man nesen tikko update bija. Jā, vakar man liekas bija update. Man updateojās Battlefield Heroes un neko tā neatdarīs, paspēlēju mazlietiņu, bet šodien es filmēšu un spēlēšu. Aha, let's varam sākt, bet. Un daudz sliktas ziņas mums ir, daudz labas, bet no to es jūs varētu redzēt Epicrafto vai Special News'ā. 4. partā, jā, 4. partā, un jā, tagad daudz lietas notikušas, un mums ir jauni memberi, mums daži aizgāja, un jā, creepy log man te ir daži, es nezinu, kas tas tur lejā notika, bet nu labi. Oh, shit, smētās, okay. Kontrols nav pieredz, jo daudz lietas pazuda vienkārši inventūra, un es nezinu, ko daru. Man ir kaut kā jāatgūst tās kontrols, un es domāju, ka es tik ātri. Okay. Labi, nākošā raundas arī filmēšu. Tas bija mazliet jocīgi, bet nu labi. Jā. Un vispār paldies tiem, kas mums subscribeoja. Te bija 10 subscriberi, pirmie 10 subscriberi, un tas ir diezgan labs panākums. Bet visvairāk esmu lepnis ar to, ka mums ir 800 view. Un tas jau ir wow. Es pat nezinu, cik ilgi jau filmēju video, bet nu. Es filmēju jau video kādus mēnesi un jau ir 800 view. Tas ir diezgan labs. Un tas vienkārši tik reāli, ka mūs skatās no Japānas, no Amerikas, no Anglijas, no Zviedrijas, no Norvēģijas. Tik daudz tur es redzēju, kas tur tās notika ar bilanci un vienkārši wow, bija šokā, ka Japāņi, Ķīnieši, Austrālija un visi pārējie tur skatās. Es biju šokā. Bet nu tagad koncentrēsimies Battlefield Heroes spēlē. Un es nezinu, kāpēc es nevaru. Es nezinu. Wow. Vai tas man šādi, ka viss ir? Nefīk, go easy on me. Ok, mums shift. Ilgi neesmu spēlējis. Es tik apdeitoju, bet nespēlēju. Ok. Mums vēl captured. Netvaram tā. Shit! Oh, shit. It's not my favorite right now. Yeah, vienkārši. Crap. Es neko nedrīkst neapāks, nezinu. Slap! Oh well, nenekās. Ilgi neesmu spēles un tā Battlefield Heroes vienkārši esmu sarūstējis. Laik pa laikam kāds sanāks, tā uzstāt vai ne. Es kādreiz atšķirīgi. Pagaidām, kas man sanāk ir filmēt, jo pēdējā reize, kad es filmēju Battlefield Heroes sen, un
Viņš atkārt visu aizmēt. Ha! Lejo! Tad izdarīsim atkārt. T-bag, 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 t-bag. Crack! Es zinu, ka tas nav. Wow! Labi ieroči, arī tā. Jā, es nezinu, es nevaru saprast, ka... Wow! Ok. Ready? Oh, some enemy dead, though, here on landing. It's nice. Un iespējām plānoju, ka tās ir jaunas lietas, piemēram, kā izdzīvot karā, jo pēdējā laikā serveros spēlēju tikai, ja man būtu karot, pūliši. Kas tas būtu? Redz, ka kā? Shit, es redzēju shield! Shiro es gan redzēju! Holy crap! Holy crap! Tas nebija tas, kas gāju. O, tā ir krīt! Jīr! Jīr! Kur tas čās? Hello! Viņš ir, es redzēju. Viņa redzēja. Nambi? Pazāliesim teikt, kādu rītu. Hū, tas ir kādās šāds. Ok. Oh, what the frikin do dildo tā. Šīkā dildo. Domini. No tā spēlē čaļi bez hakiem, Hakers! Labi, nekas, kāds man reitings. Esam pagaidām pirmajā vietā! Tieši pie šitā čaļa spavinās, jā, right! 14 kilo, ok, viņš ir hakers, viņš ir 100% hakers. Šitā zināmnieki ir, apliecināšu, viņš ir 100% hakers. Fire Panther. Bap! Čiķ! Okay. That's not nice anymore. Fucking nice. Yeah, right. Es vien, ka es filmašu citiem. Nē, labi, tas bija viss. Kas gadzītāji? Te bija Mips un es atkār spēlē Battlefield Heroes un ko es vēl gribētu skatīt. Es nezinu, ko teikt. Es vienkārši nezinu, ko teikt. Man nav ko teikt. Tas bija viss, ko es gribēju teikt. Jā, tas viss. Un es domāju, ka jums patika, ja gribat, subscribēt man čanelu, ja gribat, skatieties mūsu video, darat vienkārši labas lietas, jo vienkārši man baigi vajag mums tos subscribers, lai izdarītu dažas lietas, jo iespējam, ka dēļ subscriberiem mēs dabūsim mapi personīgu, personīgā mape un personīgo serveri, un mums man ir šķēlas tā. Uztaisīs mapi, ja mēs dabūsim subscribers, un please, subscribojiet, jūs redzēsiet, kā mēs playam mapi, iespējam, ka ieliksim serverī, un tas servers, tikai vēl neteikšim, un ja, te bija Mips, un es atvados, bye!